Ventspilsnieku saspēles vadītāji Turks. Bet piespiedu kļūties Dikson nekaunīgi. Jaunākais lejasmējers un mazāk pieredzējušais lejasmējers, kuram vienīgais izbraukums pat ne ārzemēs ir bijis spēle Liepājā. Francijas čempionātā Rūdīto un tagad Turcijas čempionātā Rūdīto Diksonu tomēr samulsina. Tagad Valters kļūdās gandrīz uz līdzenas vietas. Lejasmējers no otras puses netrā, bum, tīmām, nu nevajag zapakš iet. Labi, Jans norentējās. Nebija tas moments, jiem tāds labvēlīgs. Nedaudz guļa Tomas izmanto to tīma. Nedaudz īsāks viņš ir, bet nu, pieteikoši veiklis, lai Tomas apspēlētu. Netrāp arī Valters. Trešo reizi vienspēlīgiem iespējas veidot uzrakumu jāpabeidz ar precīzu metienu. Tas ir jāpabeidz ar precīzu metienu. Nav obligāti tālmetiens. Var kaut ko arī citu taču izdomāt. Sims ilgi driblējās viens pats. Pustālais tagad mētiens precīzi viņam. 63-60. Ceturtās otrās minūtes noslēgumā. Diksons pret Lejasmējeru. Te jums reiz nāk palīgā Mutafs. Valters pret garāku pretspēlētāju. Jau minū izmāna. Sārešķīs mētiens viņam kaut kolā. Un piezīme pret Tomas. Vai arī būs divi metieni, acīm redzot, vai auc tomēr? Nē, auc. Divi metieni nav. Lecot pēc bumbas. Šoreiz tieši Tīma bija tas, kurš nedaudz, pieņemsim, nogulēja. Lejasmējers tiek nomainīts, aplaus pavadībā. Dodas viņš malā. Labi lika panervozēt Diksonam. Un tagad divi punkti ar piezīmi Tomasam. Jā, ļāv saņemt tur zem grozu Tomasam bumbu. Nu, ar vienu apsūcienu tagad iespējams turku amerikāņu gruzīnam izlīdzināt rezultātu. Žēl, ka tā. Tāds veiksmes Vilnīšu Ventspilnieku bija. Daudz apjukuši turki izskatījās, ja tas iespējams vispār. Diemžēl ļāvām tagad viņiem nedaudz noticēt atkal savai veiksmei. Sims izlaiž bumbu no rokām, diemžēl šādā situācijā. Šeit gribējis dēļ tīmām piespēli viņš atdot. Man vienkārši nenofiksē, ka nāks. Tomas vēlreiz šaino tālās, atkal netrāp. Nu, tāda paša veiksma arī turpmāk Tomas Kungs, galvenais tā uzņemties daudz un mēs tā daudz tas sanāk. Valters Campbellam tālu nogroz visas starbības. Un tagad piezīme pret Campbellu. Pā divām piezīmēm, divām komandām, tagad stotmetēm vēl nekādu nebūs. 7-14 jāspēlē otrajā puslaikā. Ilgi tāda kārtošanā sahūkta izspēlē. Nu, viss kārtībā. Valters. Tīma uzreiz piespēlē. Tīma pēc Tomas iet. Ārā Bērziņā. Bērziņš otrais šodien mēģina roku. Tuvu jau bija. Bet tā arī palika tuvu. Kā redzams, kā Lejasmējers parādīja, var Diksonu arī diezgan aktīvu kaitināt ar... Un precīzi tālmetiens vienspēlnieku grozā krīt šeit brīdī. Neapmierināts ir Štelmakers par to, kā vienspēlnieku nonāca situācija, ka pilnīgi brīvs tālmetiens no stūra. Diksonam piezīme beidzot arī kāda fiksēta. Rādīja Sims un rādīja un kaut galā piezīme ir otrā piezīme, tā ir Simsam, Mārtiņš Laksa. Simsam uzatavies pret Sims piezīme, bet piezīme Diksonam. Mārtiņš Laksa atgriežas laukumā. Trešā piezīme komandai. Bērziņš interesējās, kāpēc tiesneši neredz, kad viņš krīt. Nu, kaut ko vēl tur
Arī ar Robertu Štelmacheru pārunāju. Atcīmredzot, tiesneši uzskatīja, ka pārāk emocionāli kļūst Ventspilnieki dažādās epizodēs. Lai tur būtu kā būtu. Atkal nedaudz jāievelk elpa, jānomierinās un... Bum grozā! Par vēli jau piesteidzās Smutavs turklāt. Nepaspēja kaut kā patraucēt būtis bēziņam, bet... Nē, piezīme tomēr ir Dībleram. Piezīme Dībleram, bērziņš uz solimetie līnijas. Nu. Diemžēl 3 punktu gājens bēžņam nesanāk. Mīnus 1. Mātiņš Mējieši gatavojas nāt laukumā. Dībleram sarežģīts. Ajajaj, kāds saurgājens. Dībleram un bumbu grozā turklāt. Izskaties, ka klīt nostaigās vai izmetīs bumbu autā. Tomēr šādā te situācijā tiek skaidrībā. Ar sevi un ar spēles momentu. Piezīme uzrukumā tagad Timam. Nu, uz... Nav labs stils runāt daudz par tiesnešiem, bet uz vieniem kritieniem tiesneši reaģē ļoti labprāt, uz otriem kritieniem kaut kā vispār pat acis neatver. Nu jā, teiktam arī pāri, tas ir spēles elements. Un lūk, arī pasūdzēšanās kādreiz der. Tagad piezīmi ir jau viesiem, Padžuns, it kā nepareiz līdz bloku. Nu vajadzētu tomēr tā paliesnošāk. Tiesnešiem varbūt situācijas traktēt, bet nu labi, lai ir kā ir izšķirošie mirkļi. Nu, gan noslēgā tur Mējers. Tīmam tāmeties no stūrā, bum, grozā! Neizšķirts uz tablo! Ceturtā ir vidū gadrīz. Atkal izdevies izlīdzināt rezultātu. Diemžēl nekā neizdodas tajos bižos, kad tajos attālinājumies neizdodas. Tāds ilgstoši veiksmīgs epizodes. Tagad piezīmē Laksam, diemžēl, būs līdz noteikti solimetieni. Ceturtā piezīme tā ir Ventspilniekiem, bet nu bija jau gājiens uz grozu, ticamākais, ka būs divi solimetieni jāizpilda. Atkal konsultācijas šeit ar Štelmacheru. Tiesnešiem tikai kungi pēdējās minūtes mača nevajadzētu pārkarst ar komentāriem ar tiesnešiem. Kaut kādas liekas piezīmes nevajadzētu tādas tehnisko piezīmi, piemēram, veidā pelnīt. Diezgan jau nīgrs izskatījās tiesnes tagad runājoties. Viens tikai solimetiens Dīvleram. Iespēja Ventspilniekiem pārņemt vadību. Nu, gudīgi nedaudz sakūst Dikstons izskatās, ja arī tas ir iespējams. Bet, nu, protams, ar lielu enerģiju viņš spēlē. Abos laukuma galos Sīms trāpa no pustālās distances. Tā ļoti prātīgi lēni bumbi iegāžās grozā. Esam atguvuši vadību. Dībleram bumba, Multavs tur prasa, nesaņem bumbu atpakaļ. Nē, bet jā, Dīkstonam tagad bumba. Padžuns mēģina ierauties, nu ļoti lēni un prātīgi viņš to dara. Dīkstons atbrīvojas, netrāpa, jāsavāc! Ventspilniekiem bumba tieši tā! Tomasam izslīd bumba, Tima tur varbūt bija blakus, bet pēdējais viņš nav pieskāries. Ir iespēja attālināties. Simsam tagad nodot bumbu, pirms tam Kembels vairāk. Biežāk gāja pār, tagad jau Sims. Mēs teicu Kembels ar metienu. Madžuns aizstiepjās, turklāt bez noteikuma pārkāpuma nepagrūž viņš tā īpaši Mējer. Nu, nedaudz garāks, arī rokas gars. Tiek līdz bumbai, izsitu ārā, labi, ka Mējers nepieskārās pēdējā mirklī. Ļā bumba izripot ārā, Ventspilnieku uzrakums turpinās, bet nu pēdējās sekundes tām jau.
Sims šoreiz netrāpa un arī Campbellam neizdodas izcīnīt bumu. Jācīnās aizsardzībā. Ilgi bez maiņām spēlē Viesi. Un atcerot uz pēdējām sekundēm, pēdējiem mirkļiem minūtēm. Amins tiek taupīts malā. Maiņa arī būs, bet ne Amins tiek saukts. Bet Soners Senčurks. Mūtavs trešo piezīmi nopilni. Minūtes pārtraukuma Karšijā, ka šeit brīdī paņem 3:27. Parunāt.